Es domāju, ka vajadzētu atcerēties, ka mums katram ir zem gultas kāds pārītis svarbumus. Ja ne paša pirktās, tad no tēva mantotās vai no vecā tēva. Kādreiz tā bija ļoti populāra nodarbe pagājušā gadsimtā un pat aizpagājušā gadsimtā. Tagad tas ir nepelnīti aizmirsts. Un šodien es gribētu parādīt, kādus vingrinājumus mēs vienkārši varam taisīt ar šīm smukajām, apaļajām bumbiņām. Viņi ir 32, 24 un 16. Tagad jaunā stila bumbas ir gan 40 kg, gan 50 kg. Par to mēs tagad nerunāsim. Mēs šodien ņemsim 16 kg un kustamies. Tuvojās vasara. Mēs visi varam nākt ārā. Mums nav jāsēž garažā vai pagrabā. Mēs varam vienkārši nākt pagalmā, paņemt līdzi savus mazos apaļos draugus un nodarboties ar sportu. Protams, neaizmirstam iesildīties. Mums jāiesilda locītavas, mums jāiesilda elkoņi, mums jāiesilda pleci, kakls, viduklis, kājas, protītas. Ar svarbumbām var darīt dejebko. Kas tik vien jums ienāks prātā? Šodien es jums parādīšu pāris vingrinājumus. Pieņemsim kaut vai tādu, kā atpumpēties no grīdas. Ņemam divas svarbumus un pumpējoties uz svarbumbām, jūs varat palielināt amplitūdu. Tātad ar savus plus. Šis vingrinājums attīsta muguras platos muskuļus. Protams, 16 būs pa maz. Tad jāņem ir kā 32 kg, varbūt 24, katram pēc savām iespējām un varēšanas. Beigsies karantīns un jūs iznāksiet ārā tā kā Švarcnegers, tā kā Stallone. Svarbumām ir tāds plus, ka viņas attīsta izturību, viņas attīsta spēku un var arī dabūt pampu. Pamps tas tāds piekačāt muskuļus, latviešu tautā teiktais slengs. Šeit arī strādā gan kājas, gan mugura. Ar ietupienu visi izpildam vēziems. Esam jau normāli iesiluši. Tālāk mēs varam attīstīt plecu spēku. Varam taisīt dažādi, gan no zemes. Katru reizi ceļot, tad mums strādās viss ķermenis. Kājas, mugura, pleci. Redzēt jau, esmu mazliet aizelsies. Tātad tas nozīmē, ka darbs notiek. Varam vienkārši šo pašu vingrojumu spiest bez celšanas no zemes. Varam taisīt svarbumus raušanu. Tas ir no svarbumu sporta veida, kurā ir divas kustības. Grūšana ar divām bumbām un raušana ar katru roku atsevišķi. Pirmais sacensību veids ir raušana ar katru ar roku. Ar katru roku atsevišķi. Nākošais ir šāds grūšana, svara bumbu grūšana. Lai nesatraumētos, kā jau es teicu, ir jāiesildās un ir jāsāk ar pamazām. Paskatāties YouTube, palasiet. Tagad ir tik daudz informācijas, lai netraumētos, lai sāktu, varētu teikt tā, ja neprotam, kādu sarežģītu vingrinājumu, sākam ar vienkāršajiem. Pieņemsim, ja mēs gribam attīstīt vēdera muskuļus, mēs vienkārši apsēžamies uz grīdas un cilājam no vienas puses uz otru puses. Ja gribat, lai ir grūtāk, paceļam kājas no zemes. Man kā drūšīgam čalim grūti noturēt. Tātad tievajiem būs vieglāk. Lielajiem apaļiem, kā nu sanāk. Tad vienkārši mēs varam arī trenēt kājas. Tātad pietupieni ar svarbumu. Ja jums ir par vieglu, jūs varat atrisināt šo jautājumu šādi. Paņemt divas svarbumus un taisīt pietupienus ar divām. Vēl grūtāks vingrinājums. Vingrinājums saucās trasters. Trasters.
mēs vēl varam izmantot harbumbu, lai patrenētu tvērienu, kā arī vienkārši koordināciju. Tāpēc ir dažādi vingrinājumi uz dinamiku, kā arī varam mazliet arī pažonglēt, ja sanāks. Uz vienu pusi, un kā es metu šitā, un tagad, jā, var mainīt rokas. Šī vingrinājumā strādā gan mugura, gan kājas, gan pirksti. Tātad redzat, mazliet izdomas. Un jūs varat pielietot savus mazos apaļos draugus jebkādā variantā. Ja jūs gribat pievilkties un varat pievilkties tik daudz reizes, ka mamma jau sauc uz pusdienām, tad vienkārši pievilkoties varat iestāties svarbumās un vilkties. Tātad jūsu svars plus attiecīgais bumbu smagums. Ir vēl viens grūts vingrinājums uz pleciem, kurā piedalās apakšdaums, kā arī pirksti. Ņemam apa svarbumbas, turam viņus uz augšu un spiežam. Jātur balans, rokas spēks šeit ir diezgan svarīgs, lai varētu noturēt bumbu uz augšu. Varam vienkārši staigāt pa laukumu, pa pagalmu, turot vienkārši bumbas rokās. Attīstot tvērienu, trapeces, izturību. Ja mēs šādiejam, tad būtu jāstaigā diezgan daudz. Šādi. Šo vingrinājumu var likt parasti kompleksa beigās. Viņš ir tāds kā uz izturību. Nākam mājā no lielveikala. Vēl viens vingrinājums uz kājām. Es domāju, pilnīgi neaizvietojams. Šķērīt. Tātad pati, kā mēs taisījām ar padonu. Bet šī gadījumā mums rokās ir svarbums. Elpošana jau ir pacēlusies. Ja gribas trenēt trapeci, lūdzu. Un tā jūs attīstīsiet trapeci veidu muskuļus. Gribat trenēt bicepsu? Lūdzu, arī biceps var trenēt. Tricepsu. Varam ar trenēt tricepsu. Lūdzu, šādi. Tātad, dargie draugi, vaļu iztēlēju un jūs varat realizēt savu sporta zāli mājās, pagalmā. Da jebkur. Vajadzīgs tikai mazs pleķīts aktivitātēm un uz priekšu. Lai jums veicās!